Čau, te Kaspars no Rojas. Top 1 lieta, kas traucē reklāmām internetā iegūt labu rezultātu. Un šī top 1 lieta ir datu analītika. Tu vari taisīt super labas reklāmas, tu vari izvēlēties precīzas auditorijas, tev var būt super labs produkts, super labs pakalpojums, un tev var likties, ka viss ir labi, bet brīdī, kad tu vēlēsies uzlabot rezultātus, tu to nevarēsi izdarīt tikai tāpēc, ka tu neanalizē datus pietiekami, lai to varētu izdarīt. Bet kādi dati tad ir jāanalizē, lai uzlabotu rezultātus? Svarīgākie dati ir noteikti tie dati no tiem klientiem, kas reāli no tevis nopērk. Jo vairāk šādus datus tu vari iegūt, jo vairāk tu varēsi uzbūvēt precīzākas mērķa auditorijas, izvēlēties efektīvākas reklāmas arī nākotnē, lai uzrunātu līdzīgos tiem, kas pērk. Bet nedrīkst arī aizmirst par soli iepriekš, par ļoti ieinteresētiem klientiem, tāpēc tev ir jāanalizē dati gan no Google Analytics, tev ir jāanalizē dati gan no Hotjar, Microsoft Clarity vai arī kāda cita rīka, kas tev palīdz veikt mājaslapas apmeklētāju analīzi. Tev ir jāanalizē dati no reklāmas menedžeriem, no Google Ads menedžera, no Facebook Ads menedžera, no TikTok Ads menedžera. Un tad šie visi dati jāsliek kopā. Kā arī, ja tu esi pakalpojums sniedzējs, tad ļoti svarīgi dati, ja ne pat paši svarīgākie, ir potenciālie klienti, kas ar tevi ir sazinājušies. Jo bieži vien gadās, ka ar tevi sazinās 100 potenciālie klienti, bet par klientu kļūst 5. Un tev ir jāsaprot, kāpēc 95% nekļuva par taviem klientiem. Un analizējot šos datus, saprotot, kas bija viņu iebildumi, tu vari uzlabot pārdošanas rādītājus, ne tikai reklāmās, bet jau arī runājot ar potenciāliem klientiem. Lai uzlabotu pārdošanu, tev noteikti jāsazinās ar kādu ļoti labu pārdošanas treneri, bet, lai uzlabotu pārdošanas rādītājus savās kampaņās un analizētu efektīvi datus, nāc uz rojas.lv mājaslapu, piesakies bezmaksas konsultācijai un parunāsim.